Oye. Yo me kaman garso kwajam gome un vena wagaman kats paprli kats. Yo me kaman garso kwajam gome un vena wagaman kats paprli kats. Ay kapati suka, ay kapati ramon, ramon, ay kati tua pagla, bat. Aika patik suka, suka. Aika patik gramot, aika patik tuo pakla, bat. Jānis, esmu dzirdējis, ka arī tev ir savs stāsts par kožam gumiju. Pastāstīs? Pastāst man savu kožam gumiju stāstu. Jā, jumī, kā man garšo kožam gumiju, zini? Tur jāieņem ātri man kāda. Fiksi dodiet Jānim kāds kožam gumiju. Jumī, kā man garšo kožam gumiju. Un ir jāieņem ātri man kāda. Ātri man kāda. Ai, kā patīk suka. Suka patīk gremot. Gremot. Ai, kā tīk to paglāmpā. Paņem tai papīrīti ietīt un kabatā ielikt, ja? Nu, nav variāti. Nav variāti. Ai, kā patīk suka, suka. Ai, kā patīk gremot, gremot. Ai, kā tīk to paglabāt, paglabāt. Tad, nu, paņemam tādu nelielu pauzīti, kurā mēs visi varētu pakremot savus kožam gumiju. Košājumā pauzīte? Košājumais solo. Jumī, kā man garšo kožam gumī, un vienalga man kāds fabrikāts. Jumī, kā man garšo kožam gumī, un vienalga man kāds fabrikāts. Kā patīk sūkā, ai kā patīk remot, ai kā tīk to paglā, bet nu. Ai, kā patīk sūkāt, ai, kā patīk gremot, ai, kā tīk to paglā, paglā. Jumī, kā man garšo kožam gumī, un ir auga man kās fabrikāts. Jumī, kā man garšo kožam gumī, un ir auga man kās fabrikāts. Ai, kā patīk sūkāt! Kožam gumiju. Aplauds nebēc beigties, kamēr bundzinieks nokāps lejā, jums jāturpina aplaudēt. Libido un Oskars Lepers. Turpinam aplaudēt. Nu, tehnisks darbs tomēr ģitāristiem tur paņemt mediātors. Paklanīsimies. Te jau kukuļi iet vaļā.